Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs vakar izplatīja brīdinājumu, ka Latvijas austrumu un centrālajos rajonos gaidāms pērkona negaiss ar ļoti stiprām līdzgāzēm un krasām vēja brāzmām. Tika ziņots, ka lokāli iespējams arī lielgraudu krusa, negaisam turpinoties arī naktī uz ceturtdienu. Un esam sazvanījušies ar Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta pārstāvi Ilzi Dāmi Birziņu. Labrīt! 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 Izstāstiet, lūdzu, aktuālo situāciju no dienesta skatu punkta, cik darbīgs laiks bija dienestam aizvadītajā diennaktī, aizvadītajā naktī, protams, saistībā ar izplatīto brīdinājumu par negaisu, lietusgāzēm, krusu un arī vēju. Jā. Kopumā ugunsdzēsēji glābēji vakardien saņēma 70 izsaukumus, bet tieši 47 no tiem bija saistīti ar negaisu un vētras radītiem postījumiem, un šie izsaukumi tika tieši saņemti vakardienas vakarā un visvairāk laika posmā no 8 vakarā līdz 1 naktī. Kopumā Latgales reģionā bija saņemti visvairāk izsaukumi, tie bija 24, savukārt Vidzemē 18 izsaukumi. Pārējos reģionos šo izsaukumu skaits bija ļoti minimāls. Un, ja skatās tā par pilsētām, tad visvairāk bija saņemti izsaukumi tieši Gulbenes novadā un Rēzeknes novadā. Ja ņemot vērā jau šīs prognozes, nu vai bija, tā teikt, mobilizēti kaut kādi papildu spēki, lai vajadzības gadījumā tiešām spētu ātri reaģēt, un cik kopumā tad dienesta darbinieki bija iesaistīti nu, šīs situācijas novēršanā un glābšanā? Kopumā mēs strādājam ikdienas režīmā, tā kā pastiprināti nodarbinātie iesaistīti netika, tāpēc arī nu, šis izsaukums skaits bija salīdzinoši maz. Arī pārsvarā šie gadījumi bija tādi diezgan ikdienišķi, kur bija nepieciešams sazāģēt nolūzušus kokus uz ceļa braucamajām daļām un arī divos gadījumos no automašīnām. Līdz ar to papildus resursi mūsu nebija nepieciešami un strādājām ikdienas režīmā. Jā, tiek ziņots arī, ka teiksim, pēcpusdienā un vakarā gaidāmas lietusgāzes arī vietām pērko negaiss. Kāds ir Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas atgādinājums iedzīvotājiem? Kā rīkoties, kā vispareizāk darīt šādā situācijā, ja tiešām šādi laikapstākļi ir gaidāmi? Jā, mēs noteikti iesakām sakot līdz šiem brīdinājumiem, un arī, jo šie laikapstākļi, kā mēs redzam, pēdējās dienās mainās ļoti strauji, un ir jāreķinās to, ka šāda negaisa laikā var pazust arī elektrība, līdz ar to uzlādēt mobilos telefonus. Ja iespējams, protams, pēc īpašas vajadzības nedoties ārā no ēkas, un tas, kas arī bieži tiek mums izsaukumos saņemt tas, ka ir kāds priekšmets kaut kur tā kā atrāvies, piņemsim, no ēkas, līdz ar to, ja ir iespējams arī nostiprināt uz balkonu esošās lietas vai mājas pagalmā esošos priekšmetus. Protams, aizvērt logus, durvis un, ja iespējams, arī atvienot elektroiekārtas, jo zibens var izraisīt strāvas bojājumus. Un, protams, arī nenovietot automašīnas zem kokiem un parūpēties arī par saviem mājdzīvniekiem. Paldies par šiem atgādinājumiem, paldies par aktuālās situācijas skaidrojumu. Paldies par sarunu, Ilze Dāmi Birziņu no Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas. Un, protams, arī sakām paldies mūsu kolēģei Dinijai Emeļjānovai un kopā ar operatoru par šiem nakts kadriem, kur tad arī bija redzams apmēram, kā tad šī nakts ir aizvadīta. Un to šobrīd arī varam redzēt savos ekrānos. Jā, un droši vien gaidāms arī plašākas reportāžas vakarā.